Re, viss ēters ir te! Šovakar, 16:00, Jēkabpilī, Vecpilsētas laukumā norisināsies labdarības koncerts Ukrainas atbalstam Mēs par mieru. Šis koncerts iezīmēsies kā lielākais atbalsta pasākums Jēkabpils novadā un visā Sēlijas reģionā. Plānotas gan uzrunas, gan mūziķu uzstāšanās, arī zemessardzes, informatīvā telts un citas aktivitātes, par ko jau tagad mēs varam izvaicāt Jēkabpils novada kultūras pārvaldes pārstāvi Ieva Druviniec. Labrīt! Labrīt! Labrīt, sveiciens no Jēkabpils. Jā, redzam, ka atrodaties jau droši vien notikuma vietā, kur tas būs. Jā, Vecpilsētas laukums pagaidām vēl dažas instalācijas, nu tā, jau uzslietas, bet vēl tāds klusums. Cik savukārt vakarā būs kustīgs tas viss? Cik jūs prognozējat lielu piepildījumu gan uz skatuves, gan no apmeklētāju viedokļu? Mēs ļoti ceram, ka Vecpilsētas laukums būs pilns, jo šis ir pirmais tāds liels pasākums, kura laikā, viena vakara laikā uz skatuves kāps tik daudz mākslinieku, kā mums kāps šovakar, lai atbalstītu Ukrainu un lai runātu par šo Jēkabpilī un Sēlijai svarīgo tēmu, lai paustu mūsu viedokli, ka mēs esam par mieru, ka mēs esam pret karu. Un jāteic, tie ir lieliski mākslinieki – Zigfrīds Muktvēlels, Jānis Lūsēns, Uģis Roza, Acis Sieviņš, grupa Vilka, arī citi mākslinieki, Latvijan Blues Band. Tiešām ļoti, ļoti krāšņi mākslinieku buķeta. Tiks svākti arī ziedojumi šajā koncertā. Sakiet, lūdzu, specifiski kādam mērķim vai ar Ziedot LV palīdzību vai kāda cita organizācijas palīdzība tālāk jau tiek? Šī koncerta laikā būs iespēja gan Ziedot LV, platformā, kā arī darbosies šeit pat Vecpilsētas laukumā humānās palīdzības centrs un informācijas punkts, kurā varēs ziedot mūsu pašu Vidusdaugavas NVO, gan lietas, kas ir nepieciešamas ukraiņiem, kas atrodas jau šeit Jēkabpilī, gan arī lietas, kas tiks sūtītas uz Ukrainu pārī. Pasākuma laikā būs iespēja piedalīties šiet maskēšanās tīklu pīšanā un tādējādi atbalstīt Ukrainu. Sakiet, lūdzu, vai jums arī ir zināms par pašu Jēkabpils novadu, vai tajā arī patvērumu atraduši ir bēgļi no Ukrainas, un kāda ir tā pašvaldības iesaiste, cik plaša šajā ziņā? Es ļoti atvainojos, kāds bija jautājums. Jā, jautājums ir tāds par to, par Ukrainas bēgļiem Jēkabpils novadā, vai tie arī raduši patvērumu jūsu pusē, cik daudz jūs zināt par šo pašvaldības iesaiste? Jā, protams. Jā, arī pie mums Jēkabpilī ir Ukrainas bēgļi un Jēkabpils novadā viesītē jau 2. marta pasākumā viesītas iedzīvotājus uzrunāja cilvēki, kas tikai iepriekšējā naktī bija atgriezušies no Ukrainas, lai rastu kaut nedaudz mieru un patvērumu šeit Jēkabpils novadā. Un arī pašlaik pilsētā ir gana daudz Ukrainas bēgļu, kuri jau ir sakontaktējušies ar vietējo Ukrainas kopienu un tādējādi cenšas rast kādu mierinājumu šajā grūtajā viņiem.